Čau, meitenes! Šis ir mans top 9, kā tu vari iepatikties īstajam puisim. Numur 9. Esi gatava gaidīt īsto. Nesējies ar katru, kas izrāda interesi. Garām gājējiem pateikt, ka tu esi seksīgi ir viegli, bet tu gribi puisi, kas tevi ciena, un tevī saskata daudz ko vairāk kā tikai tavu eksterjeru. Būt grūti dabojamai nav slikta īpašība, lai gan sabiedrībā par to kādreiz smejas, tomēr tas iespējams ir vienīgais veids, kā mūsdienās dabūt puisi, kas ir tava laika vērts. Un esi pacietīga. Debesu tēvam ir plāns. Numur 8. Cieni sevi. Vai tu zini, cik grūti ir cienīt kādu, kas pats sevi neciena? Ja tu gribi, lai īstā tipa puišiem tu patīc, tev ir jājūtas komfortabli savā ādā un kurpēs. Zini, no kurienes nāk tava vērtība, un te ir mājiens. Tā nenāk no puišiem, ar kuriem esi sagājusies agrāk. Numur 7. Esi laipna. Neesi jauka pret viņu tikai tāpēc, ka viņš ir puisis, kurš tev patīk. Esi jauka pret viņu tāpēc, ka tu esi jauka pret visiem. Numur 6. Uzzini par lietām, kuras puišiem patīk. Atklāt runājot, bieži puišiem patīk lietas, kuras meitenēm šķiet garlaicīgas. Paprast, lai viņš tev iemāc volejbola noteikumus vai kopā ar viņu noskaties basketbola spēli. Es saprotu, ka šis droši vien nešķiet sakarīgi, bet iedomājies, ja puisis, kurš tev patīk, pavadītu kopā ar tevi visu dienu iepērkoties un pat censtos to laiku izbaudīt. Pat ja tu zini, ka viņš nav ar to ļoti aizrāvies, tomēr viņš ir gatavs pielikt piepūli un dalīties kopējās interesēs. Vai tas nelikt tev justies īpašai? Numur 5. Liec viņam justies vajadzīgam. Ja tu gribi zināt vienu lietu par puišiem, zini šo, mums ir nepieciešamība justies vajadzīgiem. Tas var būt kaut kas maz, piemēram, atvērš šo burku, nonesīs man to zvaigzni no debesīm. Vienkārši atrod veidus, kā darīt viņam zinām, ka viņš tavu dzīvi padara labāku. Numur 4. Atbalsta vietējo bruņniecību. Tieši tā, tas attiec uz mums visiem. Kad redzi kādu puisi, rīkojoties kā džentlmenim pienākas, iedrošini viņu. Parūpējies, lai neviens pieklājības akts netiek nepamanīts. Numur 3. Apģērbies taču. Puišiem ir grūti ievērot tavu unikālo personību, ka tur tās ir tieši tur. Tāpēc respektē sevi un citus un pārstāj ģērbties kā meitene no Britney Spears' mūzikas video. Tu negribi puisi, kurš tevi grib tikai tā iemesla dēļ. Atceries šīs divas lietas. Skaista ir daudz labāks kompliments nekā seksīga, un īstajam puisim tu patiks tāpēc, ka tu esi tu, un nevis ādas daudzuma dēļ, kuru tas var redzēt. Numur 2. Nosaki robežas. Šis ir viens no labākajiem veidiem, kā tu vari cienīt sevi, un ja tas ir īstais puisis, arī viņš tevi par to cienīs. Tās var būt fiziskas robežas, garīgas robežas, emocionālas robežas, viss, kas nodrošina, ka tu nesteidzies. Un neuztraucies, ja viņš ir īstais puisis, viņš nekur neaizies. Un numur 1. Esi tu pati! Neesi tāda, kā Cosmopolitan saklē šonadēļ, esi, neesi tāda, kā tavi draugi, neesi tāda, kā meitene ar seksīgāko puisi skolā, esi tu pati! Jo atklāti runājot, tu esi diezgan forša. Un jā, varbūt ne visi puiši tevi redzēs tādu, bet kad atnāks īstais, tu būsi visforšākā viņam. Ja tas, ka tu esi tu pati, nav pietiekami labi kādam, tad viņš nav pietiekami labs tev. Vakar man bija saruna ar sapņu princi Baltā zirgā, un viņš teica, ka viņam patīk šīs idejas. Viņš nevar sagaidīt, ka tevi satiks, un jūs dzīvosiet kopā laimīgi un mūžīgi.